Svēto rakstu lasījums no Jāņa evaņģēlija 8. nodaļas. Tad Jēzus sacīja jūdiem, kas ticēja viņam: ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Tie viņam atbildēja: mēs esam Abrahāma pēcnācēji, un nekad nevienam neesam vergojuši. Kā tad tu saki, jūs kļūsiet brīvi? Jēzus viņiem atbildēja: patiesi, patiesi es jums saku, ik viens, kas dara grēku, ir grēka vergs. Bet vergs nepaliek namā vienmēr, dēls paliek vienmēr. Ja nu dēls jūs atbrīvos, jūs patiesi būsiet brīvi. Zinu, ka esat Abrahāma pēcnācēji, un tomēr jūs mani meklējat nonāvēt, jo manam vārdam nav vietas jūsos. Es runāju to, ko esmu redzējis pie sava tēva, bet jūs darāt to, ko no sava tēva esat dzirdējuši. Tas ir mūsu Kunga Kristus evaņģēlijs. Mums līdzās šajā pilsētā dzīvo cilvēki, kuriem nav īsts pajumts. Mums līdzās dzīvo cilvēki, kuri gandrīz vienmēr ir apreibinājušies, visbiežāk tas ir alkohols un nereti līdz nemaņai. Mums līdzās dzīvo cilvēki, kuru apkārtne, dzīves vide, liek daudziem sacīt: redzi, tas gan ir tāds nolaidīgs un sliņķis. Mums līdzās dzīvo cilvēki, kas neredz ikdienas sarežģījumiem cita risinājuma, kā vien vardarbību, emocionālu un bieži fizisku. Mums līdzās dzīvo cilvēki, kuri nepārtraukti metas ar vien jaunās un jaunās attiecībās, kuras drīz vien izposta. Mums līdzās dzīvo cilvēki, kuri pat neapjauž savas apslēptās bailes par iespējamu dzīves bezjēdzību un bezsaturīgumu, jo visu viņu laiku un uzmanību aprīt centieni, jeb kādā veidā piepildīt vēl kādu materiālu vajadzību pēdiņās. Budistu skolotāji mēdz sacīt, ka pats cilvēks ar savu prātu rada pasauli. Protams, tas nav tādā izpratnē, kā mēs runājam par pasauli kā Dieva radītu esamību, bet par pasaules izjūtu, par savu pasauli, kurā tu patiešām dzīvo. Tas, ko viņi nepasaka, ir, ka vispirms pasaule vai pieredze ir tā, kas rada pašu cilvēku prātu. Tieši tāpēc visus piemērus, ko minēju, varētu kopsavilkt vienā teikumā. Mums līdzās līdztekus daudziem, kam pasaule ir prieka, līdzcietības, mīlestības, arī grūtību, arī sarežģījumu, bet harmoniskā līdzsvarā piepildīta. Līdztekus tiem mums līdzās ir cilvēki ar apslēptu vai pat skaļi un skaidri izteiktu pārliecību, ka pasaule ir briesmīga vieta. Kā to patīk deklarēt, piemēram, pasaules varenākās valsts pašreizējam prezidentam. Bet ziniet, kas vēl vieno visus šos piemērus? Tas ir pierastais, pieņemtais, automātiskais, instinktīvais, varētu teikt, ierindas cilvēka vērtējums un attieksme pret šiem mums līdzās esošajiem, kam pasaule ir briesmīga vieta un dzīve ir lielākoties sloks. Bezpajumtnieks vai no apreibināšanās, azartspēlēm vai kā cita atkarīgs cilvēks, mūsu acīs bieži ir bezrakstura
vai bezgribas radījums, viegli nosaucams par grēcinieku vai grēka vergu. Patiesības labad gan jāsaka, ka pēdējā laikā mazliet sāk iezīmēties tendence ieraudzīt šīs problēmas arī kā psihiskās veselības traucējumus. Tomēr pasakiet šo medicīnisko aspektu, piemēram, cilvēkam, kurš stundām sēž slimnīcas uzņemšanas nodaļas rindā ar salaustu roku vai kādu citu vainu un netiek pie ārsta. Un radīsies visai skaidrs priekšstats par sabiedrības viedokli, par bomžiem, kurus iespējams neatliekamā palīdzība zināmā skaitā tajā brīdī ir nodevusi ārsta aprūpē. Vai, piemēram, priekšstats par cilvēku, kurš ir kļuvis nolaidīgs pret sevi un savu apkārtni. Tas vienkāršais vērtējums ir redzi sliņķis, dīgdienis, ja vēlties grēcinieks. Vai arī tāds, kas visu dzīvi ir atkarīgs no arvien jaunām un juceklīgām attiecībām. Te vērtējums jau ir pavisam skaidrs un vienkārši atsaucoties uz sesto bausli, kurš mūsu tulkojumā pieklājīgi saka, tu nepārkāp laulību. Un tā tālāk, ietverot savā vērtējumā un pieliekot apzīmējumu grēka vergs arī, teiksim, varaskārajiem un alkatīgajiem. Un tā, protams, ir taisnība. Arī Kristus saka, ik viens, kas grēku dara, ir grēka vergs. Nelaime ir tā, ka tajā brīdī, kad mēs kā cilvēki šo frāzi dzirdam vai lasām, vai kā sabiedrība, vadoties no šiem priekšstatiem, nosakām sev morālas normas un vēl vairāk likuma regulējumus, mēs pilnīgi atsakāmies no atklāta dzīves īstenības izvērtējuma un vēl sliktāk, no savas atbildības. Es sākumā uzskaitīju tikai dažus pieturas punktus visā spektrā vai diapazonā no bezpajumtnieka līdz pasaules varenākās lielvalsts prezidentam. Ziniet, kas patiesībā viņiem visiem ir kopīgs. Tās ir dziļas emocionālas sāpes. Dziļi emocionāli ievainojumi no agrīnas bērnības. Ne visas traumas noved atkarībās, un te es domāju visplašākajā nozīmē, sākot no ķīmiskas apreibināšanās līdz pat patoloģiskai varas kārei. Taču nav nevienas atkarības, neviena tāda gadījuma, kura pamatā nebūtu psihoemocionālas traumas. Neviena. Pēdējā laikā, pēdējos gados, tiek runāts par depresijas epidēmiju. Un tikai burtiski pašos pēdējos gados ir sākusi rasties apjauta, ka iespējams, ka šīs mentālās veselības problēmas, pieckārtīgs pieaugums burtiski pēdējo 20 gadu laikā ir nevis patoloģija, bet normāla atbilde uz nenormāliem apstākļiem, kuras pamatā iespējams ir nemitīgi pieaugoša sajūta par vai apjauta par dzīves bezjēdzību, iepretīm tām attiecībām, tām vērtībām, kuras mums ir kļuvušas pašsaprotamas un ikdienas daļa. Ļoti bieži runājot par visiem šiem emocionālo sāpju un ievainojumu mehānismiem nāks saskarties ar tūlītēju aizsargreakciju. Pirmkārt,
vai tad tā nebūs pilnīgas bezatbildības pieļaušana attiecībā uz šiem cilvēkiem no viņu viedokļa? Un otrkārt, nu klausies, visi taču ir ievainoti. Katram taču ir savas problēmas, savas grūtības, bet mēs taču visi nenodzeramies. Vai vēl kādā patoloģiskā veidā nekompensējam savus ievainojumus. Mēs esam Abrahāma pēcnācēji un nekad nevienam neesam vergojuši. Tas ir tas pats. Tu cilvēki, kas tik veikli pieņem vārdus, ik viens, kas dara grēku, ir grēka vergs, lai novērstu acis no bezpajumtnieka vai nosodītu kādu varaskāras, motivētas, cinisks, politisks manipulācijas. Kas ir ar tevi pašu, Abrahāma pēcnācēji? Nekādā gadījumā nav runas par to, ka cilvēks nebūtu atbildīgs par savu dzīvi. Bet problēma ir tā, ka tieši tie, kuru grēks, morāles, ne morāles ziņā, bet grēks kā nespēja atrasties ceļā pretīm Dieva noliktajam mērķim, dzīves uzdevumam. Ka šis grēks ir izaudzis no paša pamata, no katastrofāla mīlestības trūkuma. Un šādi cilvēki, un šie mūsu līdzcilvēki var piedzīvot jebkādas, kaut mazākās izredzes, uzņemties atbildību par savu dzīvi tikai tad, ja viņiem izdodas piedzīvot mīlestību, sapratni, pieņemšanu. Jēzus savus vārdus par to, ka grēka darītājs ir grēka vergs, nesaka tiem, kurus Jeruzālēmas jūdi pēc savas bauslības acu mirklī spētu ievietot tajā vai citā grēcinieku kategorijā. Jēzus to saka pašiem, šiem Jeruzālēmas jūdiem, lepnajiem Abrahāma pēctečiem. Viņi ir pat aizvainoti. Mēs neesam nevienam un nekam vergojuši. Tikai tad, pat Bībeli lasot jau rodas jautājums, kā tur bija ar Ēģipti, Babiloniju, Grieķiem, Romiešiem galu galā. Šie paši jūdi mazliet vēlāk, pieprasot Jēzu nogalināt klieks, mums nav cita ķēniņa kā vien Cēzars. Mēs esam turpat. Krustām šķērsām tiesājot cits citu, atgrūžot tos, kas vājāki. Un dīvainā kārtā bieži idealizējot tos, kuru veids, kā apslēpt savas sāpes, ir pacēlis viņus varas augstumos. Un izvairoties no tiem, kas runā par mīlestības deficītu, par sabiedrības un par katra cilvēka patiesu atbildību. Un patiesā atbildība ir darīt Dieva darbu pasaulē, un tā ir viena galvenā lieta – sniegt kaut mazliet mīlestības. Jēzus netiesā, viņš nepieprasa, viņš mīl un apsola, jo tāds ir arī Tēvs, Dievs un Radītājs. Ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Vēl Kristus saka, vergs nepaliek namā vienmēr, dēls paliek vienmēr. Un ja nu dēls jūs atbrīvos, jūs patiesi būsiet brīvi. Šodien mēs pat zinātnes līmenī esam sapratuši, ka ne jau paši dziļie ievainojumi, kas pārmantojas no paudzes paudzē, ir tie, kas izraisa emocionālas sāpes. Ne jau pats fakts, ka ir pietrūcis mīlestības pieredzes kādā ievainojamības brīdī. Ne jau pats pāri darījums vai kāds briesmīgs notikums. Ja tā būtu, tad mēs dzīvot izmisīgā nolemtībā. Jo kas ir noticis vai nav noticis, kad tam bija jānotiek, to jau nav iespējams izmainīt. Taču izrādās,
šo dziļo emocionālo sāpju cēlonis ir nevis ievainojums, bet cilvēka atbilde uz ievainojumu. Kad bērns nāk pasaulē, viņš nāk pasaulē ar visu savu Dieva radīto dvēseli. Un viņš nāk no mīlestības. Un viņam ir jāsaņem mīlestība. Viņam ir jāsaņem drošība. Neviens to nav spējīgs sniegt simtprocentīgi. Un dažiem iet daudz grūtāk. Un notiek tas, ka tajā brīdī, lai izvairītos no šīm sāpēm, no kāda mīlestības trūkuma vai no kāda pārdarījuma, šis bērniņš vienkārši noslēdz kaut ko no sevis. Tur, kur sāp, to es neredzu vairs. Un kādā citā vietā, tur, kur man trūkst mīlestības, es to vairs neprasu. Un izaugot liels, cilvēks izrādās vairs nav pilns pats tas, kas no Dieva radīts. Viņš ir pazaudējis saikni pats ar savu Dieva radīto būtību. Un ar to cilvēks ir atkritis no paša svarīgākā. No paļāvības uz Dievu. No pilnas paļāvības, ka pasaule ir droša vieta. No pilnas paļāvības, ka visa pamats patiešām ir mīlestība. Smagākos, traģiskākos gadījumos rezultāts ir patiešām grūstošas, izpostītas dzīves. Bet kopumā viss šis process, viss šis mehānisms no paudzes uz paudzes pārmantotas bailes, stress, nemieris, nespēja būt klātesošam brīdī, ir tas, kas veido sabiedrību, tās principus, vērtības, elkus. Kad Kristus sāka sludināt, viņš nāca ar savu pirmo aicinājumu. Viņš teica, metanoīte, mainiet savu prātu, mainiet savu izpratni. Nav iespējams mainīt pagātni. Nav iespējams atcelt to, kas ir noticis. Bet ir iespējams atjaunot saikni ar savu īsto patību, ar savu dvēseli, ar to, kāda tā ir Dieva priekšā, un ir iespējams atjaunot saikni ar Dievu. Ir iespējams sniegt otram cilvēkam drošības sajūtu, lai viņš varētu atļauties būt ievainojams, kaut brīdi, jo šādos brīžos ir dziedināšana. Šādos brīžos ir Dieva mīlestības klātbūtne. Viss sākas ne jau ar to, ka katram no mums tagad būtu jātrauc izglābt kāds no sabiedrības bāra bērniem. Šādus aktus, šādas rīcības cilvēki bieži vien pārvērš par vēl vienu savas lepnības izpausmi. Un pierādījumu. Patiesībā viss sākas ar attiecībām un izpratni savā vistuvākajā apkārtnē, savā ģimenē, savā ikdienas rīcībā un attieksmē pret līdzcilvēkiem, tiem, kas tev ir blakus. Šādā veidā, šādi uz to palūkojoties, šādi, mēģinot sevi audzināt, ir vienīgā cerība, ka kādreiz arī sabiedrība kopumā pārstās uzlūkot bezpajumtnieku un alkoholiķi kā sabiedrības ienaidnieku, bet ieraudzīs to divgadīgo bērnu, kurš ir cietis no pilnīgas pamestības, to mazo meitenīti, kas ir saņēmusi tikai kliedzienas un lamas, vai to psihas traucējumu mocīto cilvēku, kuram neviens nav sniedzis palīdzību.
Es nesaku, ka likums nav vajadzīgs. Likums pasargā, bet likums nedziedina. Kristus saka, jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Viņš pats ir teicis par sevi, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Un tāpēc, protams, mēs varam runāt par to, ka šie vārdi nozīmē, jūs iepazīsiet Kristu, un Kristus kā patiesība darīs jūs brīvus. Tomēr nav šaubu, ka šajos vārdos ir runa arī par to patiesīgumu, to izpratni, to drošības sajūtu Dievu priekšā, kas ļauj uzlūkot arī savas dzīves patiesību pilnībā. Un tas nozīmē sākt ar ieskatīšanos sevī. Apzināties to, ka Dieva priekšā tu esi daudz vairāk nekā uzdrošinies redzēt sevi pats, zinot, ka neglābjami. Kaut ko tu esi kādreiz noslēpis, kaut ko tu sargā, un ir sāpes, kuras tu baidies uzlūkot. Tāpēc ir svarīgi būt vērīgam. Īpaši tajā brīdī, kad pēkšņi sajūti nepatiku pret kādu citu, pret kādu līdzcilvēku, tajā brīdī būt vērīgam pret to, kas patiesībā notiek tavā dvēselē, tavā dzīvē, tavās attiecībās. Un pāri visam atcerēties, ka Dieva priekšā viss jau ir piedots. Ir piedots tavam pāri darītājam, tikai tu nezini, vai viņš šo piedošanu ir spējis saņemt. Ir piedots tev, tikai tev ir uzdevums tagad ieraudzīt sevi visu Dieva priekšā. Atklāt, kas tu esi. Atklāt, ka esi Dieva bērns. Jo Dievs no savas puses ir izdarījis pilnīgi visu, lai tev būtu brīvība. Tev atliek meklēt, lūgt, klausīties, piedot un mīlēt. Amen.